Re! Viss ēters ir te! Šo piektdienu, 7:00 vakarā Lielajā ģildē Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris diriģenta Andra Pogas vadībā aicina klausītājus ļauties svētku noskaņojumam orķestra 96. Sezonas noslēguma koncertā. Kopā ar orķestra māksliniekiem skatuves kāps arī starptautisku atzinību guvušais franču čelis Edgars Moro. Gaidot koncertu šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas Nacionālās simfoniskā orķestra direktora Indra Lūkina, arī diriģents Andris Poga. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks jūs redzēt pie mums! Noteikti sezonas noslēgums, kulminācija un kāds skaists brīdis, īsti simfoniskās mūzikas svētki. 13. maijs, Lielā ģilde. Indra, ar kādām izjūtām gaidāt sezonas noslēgumu? Nu, sezona kā jau visiem raiba, pandēmijas ierobežojuma arī nestabilā politiskā situācija pasaulē. Jā, bet mēs jūtamies stabili tādā ziņā, ka mēs esam pārdzīvojuši pandēmijas laiku arī pietiekami stabili, neskatoties uz tām lielajām turbulencēm, pateicoties valsts finansiālam atbalstam, un mēs varam turpināt darbu visu pandēmijas laiku tikai ar pavisam maziem izkritieniem. Līdz ar to es domāju, ka orķestrs ir labā mākslinieckā formā, un mēs sagaidām sezonas noslēgumu tiešām ar tādu svētku sajūtu, jo, nu, protams, tagad mums varēs būt pilna zāle ar klausītājiem, un jā, ja būs svētki, cerams. Andri, labā mākslinieckā formā mūziķi, kādā emocionālā formā? Nu, es ceru, ka arī pietiekoši stabilā, un es kādu laiku nebija bijis pie orķestra tagad, vairākus mēnešus, un tiešām mēģinot šīs nedēļas programmu, es jūtu, ka mūziķi vēlas strādāt, viņus motivē gan repertuārs, ko mēs šonadēļ atskaņojam, gan arī, protams, apziņa, ka sezonas beigas ir tuvu, un viņi drīz varēs mazliet arī atpūsties pirms vasaras. Kas tad ir šajā programmā? Kā tā tikusi veidot? Programmā ļoti tradicionāli vienmēr mēs gan sezonu sākam, gan noslēdzam ar kādu no latviešu komponistu skaņdarbiem. Šajā reizē tas būs Artura Maskata pirms 40 gadiem tapušais diatoniskais kantus, kas pēdējos gados nav daudz koncertzālēs skanējis. Franču čelists Edgars Moro atskaņos, manuprāt, ikonisku darbu. Savulaik slaveniem Stislam Resropovičam veltīto Henri Dittier čel koncertu, kas taps ir, nu jā, vairāk apmēram 50 gadiem. Un Latvijā ik pa laikam ir bijis atskaņots, ne pēdējos gadus, bet tiešām es uzskatu, šis ir viens no visizcilākajiem 20. Gadsimta čel koncertiem. Un programmas otrajā daļā Sergeja Rahmaņino 3. Simfonija. Jums pašam ne pirmā reize sadarbojoties ar šo čelistu? Jā, ne pirmā reize, pirmo reizi Latvijā tiesa, bet es esmu ar viņu sadarbojies jau Francijā festivālos, dažādā repertuārā, tiešām šķiet, ka tas būs patīkams pārsteigums Rīgas publikai. Indra, tāda skaista tradīcija mūzikas festivāls ģimenei un draugiem vasarnīca, vai gaidāms arī šovasar? Jā, protams. Un šovasar tas būs Ventspilī. Kā jau zināms, mēs mainām vasarnīcas vietu, lai nonāktu pie dažādiem Latvijas novadu publikām. Un šogad 19., 20. un 21. augustā visi laipni gaidīti uz Ventspili. Būs trīs dažādi vakara koncerti. Mēs esam iesākuši tādu tradīciju, ka ir viendaļīgi vakara koncerti, lai publiku pārāk nenogurdinātu, tajā pašā laikā vasarā ļautu izbaudīt dažādas muzikālas pieredzes. Un vienu no šiem koncertiem diriģēs Andris, otru diriģēs Gunčs Kuzma, mūsu diriģents, un tur būs arī tāda patīkams pārsteigums, opermuzikas zvaigzne, ļoti īpaša un īpatnēja Emīlija D'Angelo. Lūk, un nu, par visu es varbūt tagad cīkāk nestāstīšu, bet katrā ziņā vieta, protams. Jā, bet Andrīm vēl nedaudz jautājums par Vēsmām ārzemēs. Jūs daudz diriģējat ārzemēs, šobrīd esat Stavangeras simfoniskā orķestra galvenais diriģents. Kā jūs teikt, kādi izaicinājumi ir tur, ko varam mācīties un ko pasauli dod arī mums? Es domāju, kas ir pats svarīgākais šobrīd, ir, ka es ļoti, ļoti jūtu no daudzām pasaules valstīm, praktiski visur, kur no vien man ir bijusi izdevība diriģēt pēdējo mēnešu laikā, kurš mums ir šī kara situācija, jā, mums bija pandēmijas situācija, kad bija kultūra stipri ierobežota. Tagad man šķiet, ka kopš kultūra pēc pandēmijas laikā es sākusi daudz ļoti, ļoti aktivizēties tādā, nu, gandrīz vai raķešu pātrinājumā. Tad
daudzi pasaules muziķi, daudzi pasaules orķestri tiešām ar intensīvu muzicēšanu un koncertiem, kas ir veltīti Ukrainas atbalstam. Es pats esmu tās diriģējis vairākus ārzemēs. Tiešām cenšās visu savus domas sūtīt un visu savu enerģiju sūtīt un savu intensīvu muzicēšanu sūtīt, lai atbalstītu, morāli atbalstītu. Protams, reizēm arī materiāli atbalstīt, jo notiek arī koncerti kā līdzekļu vākšana. Ukrainai. Un man jāsaka, jā, man jāsaka, ka dzīve atgriežas, muzikas dzīve atgriežas šķiet tādā pandēmija, priešpandēmijas fāzē, un man ļoti liela cerība, ka tas tā arī turpinās attīstīties. Jā, un vēl pavisam īsti sarunas noslēgumā vēlamies jautāt. Muziķiem ir vajadzīga telpa, lai strādātu, lai uzstātos vēlams telpa ar ļoti labu akustiku, protams, lai baudījums būtu pēc iespējas lielāks. Lielās ģildes telpu renovācija, kas šobrīd ir zināms, kāda ir plāna, nu, protams, par koncertu zāli arī. Lielās ģildes projekts šobrīd ir tādā stadijā, ir pabeigts projektēšanas darbs. Projekts ir apstiprināts visās instancēs, kas nenācās viegli, jo mēs esam kultūras vēsturiskajā pieminiklī. Projekts, manuprāt, ir ļoti, ļoti labi izdevies. Šobrīd ir izsludināts konkurss būvniecības projektam, un mēs ar tādu sirds strīcēšanu gaidam, kad šis konkurss noslēgsies, un tad mēs redzēsim, kāda būs tālākā virzība. Ja viss būs sekmīgi, tad mēs jau rudenī būsim citās telpās uz remonta laiku. Nu, skatīsimies, kā nu, tas šobrīd būs. Šobrīd skaidrs, ka ir daudz nezināmu faktoru. Tiešām skatīsimies, sekosim arī mēs līdzi, bet šorīt liels paldies par sarunu un lai ārkārtīgi skaists sezonas noslēgums. Paldies. Paldies.